Labdien! Mēs esam žurnālisti Tālis Eipurs un Dīvs Reiznieks. Mūs no sirds interesē, kas notiek Ukrainā. Kā notiekošais tur ietekmē notikumu šeit? Kā mēs šeit varam būt noderīgi cilvēkiem tur? Lai labāk izprastu notiekošo, mēs dzeramies pakaļ personīgiem stāstiem, kas iemieso šo eksistenciālo cīņu. Mēs skaidrojam, ko globāla ziņu virsraksts nozīmē šeit pie mums. Jo Ukraina cīnās ne tikai par savu brīvību. Ukraina šobrīd ir arī mūsu drošinātājs. Esiet sveicināti! Šis patiešām ir raidieraksts drošinātājs un 53. sērija. Sveiks, Tāli! Sveiks, Dīvi! Dīvi tas, kurš Reiznieks, Tāls tas, kurš Eipurs un klausītāji tie, kas klausītāji. Mēs zinām, ka jūs ir daudz un ka jums ir svarīgi vismaz reizi nedēļā dzirdēt kaut ko piesātinātu, kaut ko informācijas bagātu par karu Ukrainā, un mēs to cenšamies arī jums dot, cik nu spējam. Ziemassvētku nedēļa, Tāli. Es jau tev priekšlaicīgi sveikšu Ziemassvētkos, mūsu klausītājs Ziemassvētkos, un arī šis izlaidums būs mums tādā Ziemassvētku noskaņā. Jā, paies Ziemassvētku noskaņās, runājot gan par to, ka tad īsti vispār Ukrainā ir svinami Ziemassvētki, un runāsim arī par dāvanām bērniem un par to, kā bērniem paiet šādi svētki frontē, vienalga, kurā datumā tos arī svinētu vai jauno gadu svinētu kāds. Dīvam arī te ir ko nedaudz jau ieskicēt plašāk, par ko tad būs lielā intervija mūsu 53. epizodē. Nu jā, runāsim ar Innu Ačkasovu no Ukrainas, kura ir projekta Svētā Mikolaja Brieži koordinātori. Tas ir gan plašs projekts, kurā bērni raksta vēstules, šīs vēstules tiek izliktas internetā. Cilvēki var šīs te vēlmes apskatīt, viņi šos bērnus gan neredz, viņi redz tās vēstules un var realizēt šī bērna sapni un tālāk jau voluntieri brauc sarīko svētkus šiem bērniem, kuriem iespējams tie ir gadā vienīgie svētki un dāvina dāvanas un jā, runāsim gan par šo procesu, gan par to, kas šie vispār ir par cilvēkiem, kuri tur ir vēl piefrontes zonās vai kā atšķirās tie bērni, kuri ir piedzīvojuši okupāciju, no tiem, kuri nav piedzīvojuši okupāciju, jo šajā gadā uzsvars ir uz tieši to Harkivas reģionu, kas ir deokupēts. Ļoti interesanta saruna, bet šobrīd, kā parasti drošinātājā, mēs sāksim ar sarunu par politiskajām aktualitātēm tālu. Tu šoreiz runāji ar Kristīnu. Jā, par lielo Eiropas pasaules drošības politiku un šoreiz veseli četri temati viens otram varbūt arī radniecīgi. Mēģināsim saprast kopā ar Kristīnu, kāpēc nav prātīgi ticēt Putina izteikumiem, ka Krievija netaisās uzbrukt NATO, jo tāda izteikuma izskanēja. Tāpat arī mēģināsim saprast, ko nozīmē apvienotās karalistes plāni atbalstīt Ukraiņus cīņā par Melno jūru. Un arī, kad amerikāņu uzņēmumi, tie, kuri ražo ieročus vai radniecīgu produkciju, varētu sākt to ražot pašā Ukrainā. Un sāksim gan mūsu sarunu ar Kristīnu par to, kāpēc tad Ukraiņiem, nu jāsaka tā, ir tomēr pamats cerēt uz ASV šo daudz miljārdu palīdzību, kas nesen aizgāja varbūt gar degunu, senātā tā bija noraidīta. Kristīna saka, ka vēl plinta krūmos nav jāmet, tiešām pārnestā nozīmē. Klausāmies! Sveiki, Kristīna! Sveiki, sveiki! Pēc iepriekšējo nedēļu, jāsaka, es pateiktu traģiskajām ziņām par atbalstu Ukrainai finansiālo gan no Vašingtonas, gan no Briseles, mēs mēģinām skatīties tagad uz priekšu, kas pēc tā visa notiek tālāk un tā kā tu mums esi Vašingtonā, prasīsim par Ameriku. Jo šeit varam tad arī tev vaicāt, vai šobrīd ir pamats cerēt, ka kaut kāda kustība tomēr ir un Ukraiņi nav aizmirsti līdz ar šo lielo nē, kas līdz šim izskanēja. Ukraiņi nav aizmirsta un Ukraina nav aizmirsta Vašingtonā. Šonedēļ vēl joprojām senātā notiek pārunas un cenšas izstumt cauri atbalstu Ukrainai. Bija iespējams, ka senātā jau visi braukt mājās un atpūstos, tāpēc, ka svētki jau gandrīz klāt, bet neviena vēl nelaiž mājās. Ir vēl joprojām jābūt Vašingtonā un jādiskutē un jāmēģina atrast vienošanos par to, lai tomēr Ukrainai būtu palīdzība. Tā kā tas parāda to, ka tas nav maz svarīgi un ka vēl joprojām notiek ļoti svarīgi sarunas par to, ja nebūs arī vienošanās pirms Ziemassvētkiem,
tad svarīgi ir izrunāt visas nianses, lai varētu cik vienādi iespējams arī janvārī tikt pie kāda jauna lēmuma. Un jo vairāk Vašingtona var pievērsties Ukrainas jautājumam, jo vairāk stundas ieguldīt risinājumu veidošanai, jo ātrāk varbūt mēs tiksim tad pie tā finansējuma un jo labāk Ukrainai kļūst, tāpēc lai viņi sēž vēl Vašingtonā un cīnās un runā, tāpēc ka jātiek beigās pie vienošanās. Nu un tu sacīji, ka esi dzirdējusi arī signālus no ASV, bruņojuma ražošanas industrijas, kas arī nesēž mierā un gaida no ASV valdības un drusku spiež uz ASV valdību. Jā, ir liela mobilizācija Amerikas bruņojuma ražotāju, militāro ražotāju vidū par to, ka vajag atbalstu Ukrainai. Daudzi lielie ražotāji cenšas izveidot vai jau attīsta un ir jau bijuši kopuzņēmumi un kopražošanu Ukrainā pirms kara un arī tagad. Un pat daudz lielie vēl skatās kā nākotnē, kuri nekad nav darbojušies Ukrainā, kā viņi varētu šobrīd arī tur vērt vaļā jaunas ražotnes vai remontēt visu iespējamo ekipējumu un savus ražojumus arī Ukrainā, bet paiet laiks. Piemēram, pirms divām nedēļām bija liela konference ASV Ukrainas par aizsardzības industriālās bāzes stiprināšanu starp Ameriku un Ukrainu. Un tagad divas nedēļas vēlāk par to ne tikai runā, bet ir liels stimuls tieši aizsardzības ražotāju, aizsardzības sektora vidū arī kaut ko darīt Ukrainas labā. Bet viņi skaidri saka, ka viņi nevar neko īsti pabeigt uzreiz un ka, lai uzsāktu jaunās ražotnes, lai Ukrainā varētu ražot visu, kas Ukrainai ir nepieciešami tie nu, vismaz 12 mēneši tiem, kuri vēl tur nav jau tādas ražotnes uzsākuši. Bet ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka 2024. Gads ir ārkārtīgi svarīgs un tieši 2024. Gadā būtu Amerikai jāturpina ieguldīt cik vien iespējams Ukrainas aizsardzībai. Pēc tam 2025. Gadā varētu būt pavisam cita bilde. 2025. Gadā Ukrainā varētu jau ļoti daudz ražot to, kas Ukrainai ir nepieciešams un nebūtu šī ik pēc pāru mēnešu vajadzība atkal celt jautājumu par to, kā Ukrainai iet un kas vēl Ukrainai būtu vajadzīgs un ko no ASV būtu jāsūta. Bet līdz 25. Gadam ir jānokļūst un tāpēc jā, es redzu ļoti, ka ir spiediens Vašingtonā tam, ka tomēr nākošais gads ir noteicošs, izšķirošs un ka nevar šajā momentā piekāpties un nogurt un pateikt, nu, neizdevās viss ejam gulēt. Tāpēc, ka viss tas, kas ir mobilizējies, atbalsts un industrija un finanses un tīru birokrātiskie loģistiskie jautājumi, kā izveidot sistēmu tādu, kurā Ukrainā varētu vairāk ražot un darīt un kā Ukraina varētu attīstīt, tas tikai tagad viss ir sanācis kopā. Un šis nav pareizais brīdis, piemēram, visu tagad nobremzēt un padoties. Nē, vēl vismaz gadu ir ārkārtīgi jāatbalsta, lai varētu 25. Gadā būtu pavisam cita realitāte un lielāka patstāvība Ukrainā. Skan cerīgi, te pašā laikā bažīgi, ja ārpus Ukrainas ražo ieročus, tos Krievi nevar sabombardēt savukārt tuvāk pie frontes ražot, tas ir, protams, ka daudz operatīvāk. Sakosim līdzi, un šis ir tiešām, lai arī grūti un sarežģīti, tad izklausās vismaz labi un cerīgi kaut kādā termiņā. Bet ir vēl viena lieta, kas mums raisa bažas, proti te pēdējās dienās Dāņi, Somi ir parakstījuši ar ASV tādus aizsardzības paktus vai līgumus, kur amerikāņiem ir lielākas iespējas ienākt šo valstu bāzēs un tā stiprināt drošību. Un par atbildi mums arī ir daži labi Putina izteikumi, kuri it kā virspusēji nomierina, cik tas var būt, protams, ka viņš saka, ka mums jau tie NATO nemaz neinteresē, ko viņi tur bruņojas, mēs tur tāpat nebruksim iekšā. Viņš arī pirms iebrukuma Ukrainā teica, ka nekur negrasās iebrukt. Kā mums šos teicienus tulkot, jo daudzi uz tiem skatās kā uz tieši pretējo, ka tie ir gandrīz vai reāli draudi, jo Putins melojot bieži. Putins bieži melo un Putina mērķis ir bieži radīt neskaidrību. No vienas puses Putins vēlās
samazināt ieguldījumus aizsardzībā visās NATO valstīs, un tāpēc ir izdevīgi teikt, nē, mēs jau taču neko netaisamies darīt, jo, protams, ja nav ieguldījuma aizsardzībā rietumos, tad būs daudz vieglāk iebrukt vai uzbrukt vai dabūt savu. Tāpēc tas, ka Putins saka, ka neko netaisoties, tas nenozīmē, ka tiešām netaisās, un tas nozīmē to, ka viņš vēlās, lai vairāk iemeslu dēļ rietumos domātu, ka viņš netaisās uzbrukt. Un viņš cenšas arī iegūt stratēģisko un arī būt laika priekšroku Krievijas interesēm, un viņa uzturē Krievijas arī tālākām imperiālām ambīcijām. Tas nozīmē, ka pilnīgi nevar ņemt nopietni vai arī uzticēties katram viņa vārdam. Varbūt tas nozīmē, ka šodien viņš taisās to darīt, bet tas nenozīmē, ka viņš nākotnē netaisītos to darīt, bet principā svarīgākais ir tas, ka viņa interesēs ir piemēram Somijas gadījumā radīt neapmierinātību sabiedrības līmenī ar valdību, kur pietuvinās Amerikai dažādi, kur tagad ir NATO dalība valsts, ar kuru tagad ir militārā arī vienošanās par bāzēm. Putina mērķis ir parādīt sabiedrībai to, ka tas nemaz nebūtu nepieciešams, ka šīs ir nevajadzīgas un iespējams pat kļūdādi jauni lēmumi, ko valdība pieņem, un ka viss jau būs labi un nemaz to nevajadzēja izdarīt. Un tas rada nesaskaņas vai arī spiedienu valstī iekšēji, kas, protams, arī Putinam tiešām nāk tikai par labu. Jo, ja valsts nav sagatavojusies, tad to valsti ir daudz vieglāk arī manipulēt. Tālūk, ja ir bažas par šiem lēmumiem, ja ir bažas par Putina retoriku, tad tās bažas ir vietā, tāpēc, ka vienmēr ir jābūt ar atvērtām acīm un atvērtām ausīm par to, kas notiek robežas otrā pusē. Un būt bažīgiem nozīmē būt gataviem, nozīmē būt drošiem. Un tāpēc panikai, protams, nav vieta. Šis nav pēkšņi kaut kāds lēmums, ka Krievija baigi tagad mainīja savu ilgtermiņa ārpolitiku, un tikai jāturpina tāpat, kā esam darījuši, vēl uz priekšu. Un vēl viena lieta. Izskatās, ka Ukraiņi pavisam drīz vienosies ar apvienoto karalisti, ka apvienotā karaliste izmantos savu jūras kara flotes pieredzi, lai palīdzētu Ukraiņiem kontrolēt Melno jūru. Ko šī gaidāmā vienošanās var nozīmēt un kā šis signāls, kurš jau tagad tiek dots, ir tulkojams? Ja skatās, kas ir bijis lielākais Ukrainas veiksmes stāsts pēdējā pusgadā, bet varbūt arī visā šajā gadā, nozīmīgākā lieta bija tā, ka Ukrainai ir izdevies atbrīvot Melno jūru saviem kuģiem, nodrošināt savu jūras teritoriju, veikt eksportu ar graudiem, ar saulespuķeļu, citām nepieciešamām lietām, par spīti tam, ka Krievijas milzīgā jūras flote ir tur bijusi un ka pirms gada vai pusotra nemaz nebija tāds jautājums, ka varētu kaut kā to Krievijas kara flotu ierobežot. Un ir ļoti izdevies Ukrainai aizbaidīt to kara floti kaut kur citur, un kur spekulācija par to varbūt nākotnē bāzes būs Abhāzijā. Ja? Nu, tas ir stipri aizstumts prom no Ukrainas robežām. Un Ukrainā, protams, par to priecājās un starptautiski to ārkārtīgi novērtē. Te lūk būs lēmums no Lielbritānijas puses apvienotās karalistes turpināt ar jūras spēkiem atbalstīt, turpināt nodrošināt Ukrainas, bet arī NATO dalību valstu lomu Melnajā jūrā. Tas ir ārkārtīgi nozīmīgi, jo tas nodrošinās un nākotnē nostiprinās tos ieguvumus, kurus mēs esam redzējuši šajā gadā Ukrainā. Laba ziņa uz 10 gadiem uz priekšu mums, Ukraiņiem, un pamatīgs mājiens ar mietu Krieviem, lai pat nerēķinās, ka varētu kaut ko sākt atgūt. Paldies, Kristīne! Šai nedēļai tas pats svarīgākais, un mēs tiekamies atkal nākamajā epizodē. Mēs tiekamies nākamajā epizodē, bet es vēlos arī visiem novēlēt priecīgu Ziemassvētkus un sadzirdēšanos. Cik jauki no tevis, Kristīne. Šādi novēlējumi raidierakstā par karu Ukrainā ir kā tāda laba atkāpe, kur noteikti nedrīkst aizmirst. Un, Kristīne, lai arī tev ir cik vien iespējams mierīgs nākamais gads, un mēs pavisam noteikti visi kopā turēsim mīkšķus, lai tas piepildās mums visiem. Jā, visiem kopā, īpaši Ukrainai. Par nākamo gadu mēs vēl runāsim daudz un dikti. Raidieraksts drošinātājs arī turpinās skanēt, kamēr netiksim pie uzvaras. Paldies un līdz nākamajai reizei, Kristīne. Līdz nākamajai reizei.
Nu ko, paldies Tālim, paldies Kristīnai par atkal nu jau kārtējo ziņu izskaidrojumu un cerams mums tā bilde visiem uzreiz paliek nedaudz skaidrāka. Bet tu jau sākumā teici, ka šis ir mūsu Ziemassvētku izlaidums, lai arī daudz to varbūt klausīsies jau pēc svētku vakara vai pēc Ziemassvētkiem, tas nekas, mēs izskaidrosim lietas tā, lai arī pēc Ziemassvētkiem tas būtu interesantas. Un man pirmā saskara ar to, kā Ukrainā svin vai nesvin un kā mainās Ziemassvētku svinēšanas tradīcija, pirmo reizi bija tajā epizodē, kur mēs runājām, šķiet tas bija pagājušajā ziemā vai uz ziemas otro pusi ar kādu ukraiņu ģimeni, kuri stāstīja mums, kā viņi tiek galā, kad nav elektrības, kad mazgā veļu, kur ko, kas kā dara, kā sadalīt pienākumi, kurš ko uzlādē, un tad pie viena pavīdēja Ziemassvētku lampiņas, un tad viņi stāstīja, ka jau tad Ukrainā apmēram gadu pēc iebrukuma pamatīgi mainās tas, kā viņi svin šos svētkus, ka nu jau daudzi pievērš Rietumu Eiropas 24., 25., 26. Datumam, vakaram 1. 2. Ziemassvētkiem, un visa šī atdalīšanās no Krievijas pareizticīgo baznīcas, ka tas tur ir tobrīd pilnā sparā. Nu ko, es saprotu, divi, tu esi arī paskatījies, cik tad tālu ukraiņi ar to ir tikuši šobrīd. Nu jā, šis būs tāds gan kulturāls, gan politisks ceļvedis Ukrainas Ziemassvētkos, teiksim tā. Vispirms jau, protams, jārunā par to, ka viss sāks 2014. Gadā, kad Krievija iebruka Ukrainā, okupē daļu tās teritorijas, un ukraiņiem uzreiz ir loģisks pretspars pret to, kas notiekās ne tikai kara laukā, bet arī kultūras un reliģijas ziņā. Sākās runas par to, ka vajadzētu atdalīties pareizticīgo baznīcai no Maskavas patriarhāta. Šobrīd jau sanāk ir trīs pareizticīgo baznīcas Ukrainā, bet tas ir stāsts citai reizei. Pievērsīsimies tieši Ziemassvētkiem. Tradicionāli Ziemassvētku Ukrainā tiek svinēts sākot jau no 6. Janvāra vakara, un turpinās līdz pat Zvaigznes dienas mielestam 19. Janvārī. Bet, nu, pati tā Ziemassvētku diena, tā tad tradicionāli vienmēr bija 7. Janvāris, un tas ir vadoties pēc jūlija jeb vecā stila kalendāra. Tātad pēc 14. Gada, kad sākās šī te kustība pret visu maskavisko, krievisko un tam līdzīgi, 2017. Gadā Ukrainas parlaments jau lēma, ka 25. Decembris tiek noteikti par oficiālu brīvdienu. Un šajā dienā tātad Ziemassvētkus sāka svinēt arvien vairāk un vairāk draudzes Ukrainā. Un šī bija brīva izvēle. Neviens nespied, kā draudze gribēja, tā svinēja. 7. Janvārs vai 25. Decembris. Bet pēc visaptverošā kara sākuma 22. Gadā Ukrainā jau bija, teiksim tā, vesela lavīna ar tām draudzēm, kuras paziņoja, ka neturpinās svinēt datumā, kur nosaka Maskava. Tā vietā viņi izvēlas svinēt 25. Decembrī Ziemassvētkus, kā to dara lielākā daļa Rietumu pasaules, tā skatā mēs Latvijā, ja? Un šāda atļauja arī tika dota, tātad katra draudze pati izvēlējās, kad svinēt, bet šī gada maijā Ukrainas pareizticīgā baznīca jau apsiprināja reālu pāreju uz Gregoru kalendāru, to kalendāru, ko ievērojam arī mēs šeit Latvijā, tātad 25. Decembris, oficiālie Ziemassvētki Ukrainā. Šī gada jūlijā Ukrainas parlaments to apstiprināja arī likumos. Viņi atbalstīja prezidenta Zelenska ierosinājumu 25. Decembra noteikti kā svētku dienu. Un tas Zelenska pamatojums bija, citēju, mēs gribam atteikties no Krievijas mantojuma, kas uzspiež svinēt Kristus piedzimšanas svētkus 7. Janvārī. Taču, starp citu, kas ir interesanti, lai arī 25. Decembris tagad ir noteikti kā oficiāla brīvdiena, ir jāņem vērā cits aspekts. Ukrainā šobrīd ir arī izsludināts oficiāli karastāvoklis, un karastāvokļa laikā viss šīs te oficiālās valsts brīvdienas ir atceltas. Līdz ar to 25. Decembris, jā, teorētiski tā šogad būs brīvdiena, bet tā kā tas iekrīt pirmdienā, tad nekādas atpūtas nav, cilvēkiem jāiet uz darbu. Bet 7. Janvāris iekrīt svētdienā, kas būs brīvdienie, tāpēc, ka tā ir svētdiena. Un līdz ar to visdrīzāk te būs arī kaut kāds pārējais laika tāds mikslis, neviens nevarēja saprast, kas un kā, bet nu jā. Tātad, principā, Ukraiņi ir pārgājuši no svinēšanas 7. Janvārī uz 25. Decembri, bet neviens tevi nesodīs, ja tu svinējies, piemēram, abas dienas, kā tas ir pēdējos gados arī gana populāri palicis. Tagad pāriem
pavisam īsi par to, kā vispār Ukraiņi svin Ziemassvētkus. Un papētīju, un te ir tādas galvenās interesantās lietas. Ziemassvētku vakarā ir vakariņas. Ja latviešiem jābūt cik ēdieniem tālu? Cik bija 9? Tu mums esi folkloras eksperts. Kāds folkloras eksperts? Ziemassvētku, latviešu Ziemassvētku, 9 ēdieni jābūt, ja? Mēs parasti skaitam, un mums ir vismaz 9, parasti bišķi vairāk. Ja? Ukraiņiem tie ir 12 ēdieni, un tie simbolizē 12 apostoļus pēdējā vakarēdienā, pie tam šie ēdieni nedrīkst saturēt gaļas un piena produktus. Pie galda var sēsties tikai tad, kad ir debesīs parādījusies pirmā zvaigzne. Vakara galvenais ēdiens ir kuķa, vārīti kvieši, kas sajaukt ar magoņu sēklām un medu. Noteikti ir jābūt tādam rotājumam, kas saucas diduks, jeb tas ir kviešu stiebra kūlītis, kas simbolizē senču garu. Un te vispār svarīgi saprast, ka šis vakars ir tāds klusais, jo tiek ticēts, ka šajā vakarā ciemos nāk senču gari, un tāpēc arī ēdiens netiek apēsts līdz galam, tiek atstāts, tā teikt, lai senčiem arī būtu ko pamieloties. Nu, un tad Ziemassvētku diena ir tā, kad sāks viss lielais jampadrats, cilvēki dodas uz baznīcu, ģimenes lokā apmeklē rādus, mielas nu jau arī var būt krietni bagātīgāks un bez jebkādiem ierobežojumiem. Šur tur pat notiek budēļos iešana un visādas citādas jautras izdarības. Un, protams, ir arī, zin kā, tā kā amerikāņu filmās redzēs, ka bērni iet un dzied Ziemassvētku dziesmiņas, tas Ukrainā, jā, tā ir tradīcija. Un šādi bērni nopelna saldumus vai kādu naudiņu, kas interesanti, es lasīju vienu Kanādas Ukraiņa viedokļu rakstu par šo tēmu, un te viņš teica, nu jā, un šis te 7. Janvārs vienmēr ir bijis tā diena, kad Ukraiņa komūna Kanādā nopelna visvairāk naudas savai komūnas tur norisēm un mājām un tā tālāk, tieši ejot dziedot Ukraiņu Ziemassvētku dziesmas 7. Janvārī, un tad cilvēki īsti vairs nesprot tā, kad mums tad īsti iet 7. vai 25. Ā, nu jā, un kas tad dāvina dāvanas? Dāvina dāvanas svētais Mikolais, kurš Ukraiņas kultūrā pazīstams jau kopš 11. Gadsimta. Viņš atnes dāvanas bērniem, tās tur var būt gan zemieglītes, gan zemspilvena, gan īpašajās Ziemassvētku zeķēs. Svētais Mikolais ir nabagu un bērnu aizbildnis, un Svētais Mikolais būs arī viens no pastarpinātiem mūsu lielās intervijas varoņiem, jo mums būs saruna ar projekta Svētā Mikolaja brieži koordinātori Innu Ačkasovu. Jā, sarunā tiešām arī viņi izstāstīs savu versiju par to, kas ir Svētais Mikolais un kur Ukrainā ir pazudis tas, ko mēs zinām, kā agrāk sauc Salatētis vai Ģedmaroz, kas ir Krievu tradīcija, par to vairāk būs Salavecis, Salatēvs, kā nu mēs te viņu nesaucām kādreiz, kurš arī mums jau par laimi ir sen pazudis. Te, kas ir jāpasaka, ka šī intervija notiek Krievu valodā. Ja vēlties dzirdēt, ko oriģinālā Inna Ačkasova saka, tad tepat blakus, kur jūs klausāties šo epizodu, ir jābūt arī otrai epizodei, kura ir oriģinālā valodā, bet ja jūs vēlties to dzirdēt ar tulkojumu latviešu valodā, tad tepat vien palieciet un klausieties šo sarunu. Klausāmies! Здравствуйте, Инна. Labdien, Инна. Здравствуйте, Дэйвс. Labdien, Дэйв. Скажите, до кого я дозвонился? Святого Миколая. Sakiet, ko īsti esmu sazvanījis? Svēto Mikolaju, viņa briedi vai darbīgo palīdzi? Visticamāk pēdējais variants, bet kopumā jā, arī briedi, jo brieži ir viņa darbīgie palīgi. Esam Svētā Mikolaja brieži, tā ka viss pareizi. Vai līņa Svētā Mikolaja šodien? Nu, tagdā, tad pirms ķermies klāt jūsu projektam, vispirms izstāstiet cilvēkiem Latvijā, kas Ukrainas kultūrā vispār ir Svētais Mikolais. Svētais Mikolais ir tēls pareizticībā. Zinām, ka tas bija reāls cilvēks, svētais. Un tālāk jau sākas leģendas par to, ka viņš paklausīgiem, labiem bērniem nesa dāvanas, kuras viņi Svētā Mikolaja dienas rītā atrada zemes pilvena. Un tā šie stāsti ieņēmuši savu vietu mūsu kultūrā. Bet Salavecis, Ģedmaroz... Mēs bērniem sakām, ka neticam stāstiem par viņu, viņš nepastāv, jo tas tomēr ir tēls, ko mūsu dzīvē ienesa Padomju Savienība un nekā citādi. Savukārt, Svētā Mikolaja līdzinieks rietumu kultūrā ir Santa Klaus. Nu da,
Un es Latviju, nu jā, mums Latvijā tas ir Ziemassvētku vecītis. Tā kā esmu dzimis Padomju Savienības laikā, tad, protams, zinu Salavēci, bet kā ir Ukrainā? Jums vienmēr galvenais Ziemassvētku tēls bijis Svētais Mikolais, vai šo lomu viņš ieņēma tikai pēc tam, kad Krievija ar jums uzsāka karu? Rasija načala vainu s vami. Нет. Конечно, в советское время никакого святого Николая быть не могло. Nē. Padomju laikos nekāds svētais Nikolais, protams, nevarēja būt, jo reliģija bija aizliegta un visur bija tikai Salavecis un bērni ticēja Salavecim. Arī es esmu dzimusi padomju laikos un labi to visu atceros. Bet 90. Gados, kad Padomju Savienība sabruka, palēnām sāka atgriezties mūsu tradīcijas, Svētais Mikolais, proti visas tradīcijas, kuras tautā bija dzīves pirms Padomju Savienības, kuras bija aizliegtas un it kā aizmirstas, taču nelīdz galam. Tās atkal atcerējās, un nu jau Svētais Mikolais atkal ir slavenākais tēls. Salavēci nu jau piemin ļoti reti. Dieds Maroz очень редко кто-то из детей говорит или пишет. Nu, ладно, ja vam zvaņu izza projekta, skaidrs, bet es jums zvanu saistībā ar projektu Svētā Mikolai Brieži. Pastāstiet, lūdzu, mūsu klausītājiem, kas tas ir par projektu un kas ir organizācija, kas to īsteno. Organizācija, gramatiskā organizācija Ukraiņski rubeži, mēs vaznikli 14. Gadu, kā atviet na vizav vajni. Esam nevalstiskā organizācija Ukrainas robežas, kas izveidota 2014. Gadā, kā atbilde kara izaicinājumam. Mēs palīdzējām cilvēkiem, kas cieta karā, kuri bija spiesti pamest savus mājokļus, cilvēkiem, kuri dzīvoja uz demarkācijas līnijas, kur blakus notika kara darbība. Mēs bijām UNICEF un citu lielo starptautisko organizāciju partneri. Izvadājām viņu sarūpēto humāno palīdzību. Piegādājām cilvēkiem higiēnas, preces, pārtiku, siltas drēbes, daudz ko citu. Ar mums kopā devās psihologi, kuriem bija atsevišķs projekts. Un kādā brīdī vietējie brīvprātīgie, kuri dzīvoja blakus frontes līnijai, aicināja mūs izdomāt kādu projektu bērniem, jo neviens ar viņiem nestrādā, viņiem nekā nav. Te ir runa par ciemiem, kuri bija saistīti ar lielajām pilsētām, kas tika okupētas un tātad kļuvušas nepieejamas. Tas savukārt nozīmē, ka vietējiem vairs nebija kur iet, lai piekļūtu pie iespējām, ko līdz šim bija nodrošinājušas pilsētas, piemēram, Luhanska, Doņecka vai Horlivka. Un tad izdomājam projektu, kura ietvaros mēs lūgtu bērnus rakstīt vēstules Svētajam Mikolajam, publicētu šīs vēstules internetā un palūgtu atsaukties cilvēkus, kuri gribētu realizēt šos lūgumus, nosūtot bērniem viņu lūgto dāvanu. О их желании. Вначале это был, ну, был сумасшедший проект вызов, потому что Sākumā tas bija traki izaicinošs projekts, jo sākām pilnīgi no nulles. Mūsu valstī tobrīd tik labi nezināja. Tomēr, kā izrādījās, zināja pietiekami, lai mēs spētu realizēt šo projektu. Pirmajā gadā mums bija vēstules no 1200 bērniem, un cilvēki atsaucās izpildot visās vēstulēs minētos lūgumus. Mēs toreiz visvairāk laika tērējām, lai iegūtu rezonanci sabiedrībā, lai par mūsu ieceri cilvēki uzzinātu, publicējām neskaitāmus ierakstus sociālajos tīklos. Un kad jau sākām šīs dāvanas izvadāt, un bērni saņēma tieši to, ko bija lūguši savās vēstulēs, piemēram, bērns lūdz Lego un arī saņem Lego, lūdz ģitāru un saņem ģitāru. Tas šajos ciemos bija kā pilnīgs brīnums. Taču bez tā mēs pie viņiem rīkojām arī svētkus. Tās bija interaktīvas izklaides, kuras kopā salikām ar mūsu psihologiem, lai viss strādātu kā nākas. Un tā nu mēs braucām gar frontes līniju, taisījām svētkus un dāvinājām dāvanas. Un tā mēs darbojāmies 6 gadus. Katru gadu vēstuļu skaits palielinās, taču arī mūsu atpazīstamība palielinās, kas nozīmē, ka krietni ātrāk izdodas apgūt visu bērnu vēstules. Es dzīvētu tā, ka būtu razabrāli, потому что люди, которые их брали, мы их называем черемныки. Cilvēkus, kuri piesakās izpildīt konkrēta bērna lūgumu, mēs saucam par brīnumdariem. Un šie brīnumdari, izbaudījuši procesu 1 gadu, nākamajā jau paši vaicā. Nu ko,
kad būs vēstules, vai šogad arī rīkosiet šo akciju, viņi jau to gaida. Kad sākās pilna mēroga iebrukums, tās apdzīvotās vietas, uz kurām parasti braucām, pārsvarā tika uzreiz okupētas, vai arī, ja izrādīja pretestību, tad Krievija tās pilnībā nopostīja. Jo, kā jau teicu, tās bija vietas pie pašas frontes līnijas – Bahmuta, ciemi pie Avdijivkas. Tam vi tož vezli. Tur arī iepriekš bijāt braukuši, jā? Nu, da, mē tuda jēstīli, no... Сейчас это невозможно. Nu jā, mēs iepriekš devāmies uz turieni, bet tagad tas nav iespējams. Tagad tur nav palicis ne bērnu, ne ēku. Piemēram, pie Avdijivkas bija tāds ciems Lastačkina, kur cilvēki saviem spēkiem bija izveidojuši klubu bērniem. Viņi ļoti daudz un labi strādāja ar bērniem. Atbraucot, to parasti ļoti ātri var saprast, vai šajā konkrētajā vietā strādā ar bērniem vai nestrādā. Pēc tā, kā viņi reaģē uz atbraucējiem, pēc tā, kā viņi raksta vēstules, to var sajust. Nu tad lūk, tajā Lastačkinē strādāja ar bērniem, uztaisīja kluba māju, ierīkoja apkuri, ļoti lepojās ar paveikto, taču tagad no kluba pāri palikušas vien drupas, nav vairāk nekā... I vot sečas to prosto razvalina, vse, nieto. Vot. I mē v prošlom gadu... Pagājušajā gadā, pirms projekta sākuma, īsti nesapratām, kur mums braukt, kā sameklēt bērnus. Bet tad mums sāka rakstīt mūsu brīnumdari, sakot, ka viņi palīdzēs arī šajā projekta posmā. Atradīsim vietas, kur vest dāvanas, jo piefrontes zonu pametušās ģimenes bija izkaisītas kur nu kurā. Tas viss kulminējās tiešām grandiozā braucienā pa visu valsti. Šķiet, bijām pilnīgi visos valsts reģionos, izņemot laikam tikai Odesu. Nobrauktā kilometrāža bija mežonīga, un tas bija tiešām ļoti nogurdinoši, taču atradām bērnus. Interesanti, ka tās mātes, kuras iepriekš dzīvojot uz frontes līnijas, vienmēr bija bijušas ļoti pasīvas, tagad atvērās. Kad teicām, ka mēs braucam tad, ja varam apsveikt veselu bērnu pulku, kādus 30 līdz 50 bērnus, tad viņas nomainīja savu pasīvo pozīciju uz aktīvo. Ap sevi sapulcināja ģimenes, kuras bija spiestas pārcelties, atrada telpas, kur īstenot apdāvināšanas pasākumu. Tas arī mums bija tāds brīnums un acīmredzams projekta rezultāts. Tā bija tūži čudai rezultāti našo projekta. Если сравнивать прошлый год и салидзнам пагаешо гад, он шо, касмайны ес? В этом году у нас деоккупирована Харьковская область. Šogad Harkivas reģions ir deokupēts. Tur ir daudz ciemu, mazu pilsētu, kas iepriekš dzīvoja okupācijā. Tādēļ šogad dodamies uz turieni, uz vietām, kas netiek apšaudītas pārāk daudz. Kupjanskas rajons, Volčanskas rajons, Barovaja – tās ir vietas, kuras šobrīd intensīvi apšauda. Tādēļ aizbraukt tur un sarīkot svētkus mēs tomēr nevaram. Pirmkārt, no turienes piespiedu kārtā evakuēja bērnus. Otrkārt, tas bērniem būtu vienkārši bīstami. Taču ir Izjuma, ciemi ap Izjumu, Čugujevas rajons un daudzi deokupēti ciemi tur. Tāpēc šajā gadā lielu akcentu liekam tieši uz deokupētajām teritorijām Harkivas reģionā, no kurienes mums ir aptuveni puse šī gada vēstuļu, ap 900. Это именно Харьковская область. Эти дети не знают нас. Šie bērni mūs nezina, neesam pie viņiem iepriekš bijuši. Saprotiet, mēs parasti mēģinām pie bērniem aizbraukt jau vasarā vai rudenī, lai sarīkotu viņiem nelielus svētkus, kopā rakstītu vēstules svētajam Mikolajam. Taču šo deokupēto teritoriju bērniem vēl nav šādas pieredzes, kā ir tad, kad ir tiešām īsti svētki, kad saņem dāvanu, ko esi lūdzis. Viņiem tas viss ir ļoti pārsteidzoši. Šis tad ir šī gada fokus, taču gluži kā pagājušajā gadā arī šoreiz braucam arī uz citām vietām. Piemēram, Kamenskajā ir bērni, kuru māja šobrīd tiek sagrautas. Viņus jāatbalsta. Piemēram, Krivīrihā ir Mariupoles bērni. Nu, mēs paļaujamies uz vietām, kur ir jau zināmi brīvprātīgie, jo mums ir vajadzīgs kāds, kas atrod mums zāli, kur sapulcināt bērnus, jo tukšā laukā taču svētkus nerīkosim.
Diemžēl daudziem nācās atteikt, jo vienkārši nespējam aptvert vairāk bērnus. Šogad mums svētki paredzēti 45 vietās. Un pašās beigās vēl pienāca 500 vēstules no Hersonas reģiona, kas sanāca tāds kā negaidīts izaicinājums. Мы знаем, что очень много украинцев. Mēs zinām, ka daudzi ukraiņi ir pametuši valsti. Diezgan daudz apmetušies arī Latvijā. Bet jūs braucat uz vietām, kur ir cilvēki. Vai varat pateikt, kas ir šie cilvēki, kuri palikuši šajās piefrontes zonās, kuri остались? То, чтобы выехать, нужна определённая смелость. Lai aizbrauktu, ir nepieciešama zināma drosme. Tie, kas aizbrauca, pārsvarā bija cilvēki no pilsētām, vai nu tie, kuriem kaut kur bija radinieki, vai cilvēki, kurus kāds īpaši mudināja. Mēs paši izvedām vairākus mūsu brīvprātīgos, tāpēc labi zinu, ka pārliecināt viņus bija ļoti grūti. В селах обычно живут люди, которые никогда в жизни никуда из своего села не выезжали. Jums jāsaprot, ka ļoti daudzi laucinieki nekad nav pametuši savu ciemu vai bijuši kur tālāk par tuvējo pilsētu. Viņiem spērt šādu soli ir psiholoģiski ļoti grūti. Viņi saka, nu kur mums braukt, kā mēs tur būsim vajadzīgi? Te ir mana māja, saimniecība, mana gotiņa, suns vai kaķis. Kad uz viņu māju lido raķete un tur vairs nav ko glābt, tikai tad viņi parasti ir gatavi doties prom ne ātrāk. Bet bērni, protams, ir ar viņiem. Sanāk, ka bērni ir šīs domāšanas ķīlnieki. Dieti ir ar viņiem. Dieti получаются заложники этой психологии. Отличаются дети в тех территориях, которые были оккупированы и сейчас оккупированы. И дети тех, но и расстав, где оккупации не было, но фронт близко. Травму получили те и другие. Kad mēs priežali traumāti ir gan vieni, gan otri, kad braucām uz frontes zonu, daudz bija stāstu par to, kā, piemēram, kāds puisītis uzkāpis uz mīnas, kādam citam ievainota kāja, kādam vēl kāda cita nelaime, kādam sagrauta māja, un viņi par to visu raksta savās vēstulēs, nekā jautra tur nav. Taču bērni, kuri pārdzīvojuši okupāciju, tu viņus vari nogalināt, bet par daļu Krievijas viņi labprātīgi nekad vairs nekļūs, jo viņi savām acīm redzējuši to zvērību, tās šausmas. Piemēram, raksta vēstulē, Svētais Mikolai, atnes man lūdzu rotaļu virtuvi, jo mūsu īsto virtuvi atņēma Krievi. Vai tas ir normāli? Jā, ir ļoti daudz vēlmju, ko nevaram izpildīt, tāpēc, ka tās nav materiālas. Tās ir vēlmes par to, lai beigtos karš, lai atgrieztos tētis vai brālis. Алис, курш, шобрид ир фронте. Закончилась война. Про то, чтобы вернулся мой папа, мой брат, который сейчас на фронте. Ну а что делать в таких? Bet ko darīt šādās situācijās? Tā teikt, tēti neatgriezīsim, bet lūk tev Lego? Vai tad tā tas notiek? Droši vien, ka nē. Bet ko jūs varat darīt? На самом деле примерно так. Потому что, ну, а что мы можем сделать с этим? Ну да. Что можем сделать мы? Patiesībā apmēram tā arī sanāk. Ko citu mēs vēl varam izdarīt? Mēs taču nevaram apturēt karu. Bez tam ļoti daudzi bērni sapņo atgriezties savās mājās. Дом, да? А про некоторые места мы знаем, что дома там уже нет. Ir gadījumi, kad mēs jau zinām, ka to māju vairs nav. Mēs zinām, bet paši bērni vēl to nezina. Tas ir ārkārtīgi sāpīgi. Taču ko mēs varam darīt? Mēs darām to, kas ir mūsu spēkos. Varbūt kaut kā atvieglot situāciju, dāvājot nedaudz prieka. Katru gadu svētkos mums ir izvēlēta kāda tēma. Šogad svētki ir par to, ka kaut kāds prieciņš vajadzīgs tūlīt un tagad, ka mums ir tiesības dzīvot, ka mums ir tiesības priecāties. Mēs nezinām, cik ilgi turpināsies karš. Nu, a što vy vidíte, вот когда Ko jūs redzat, kad dodaties pie bērniem? Ko redzat viņu acīs? Glazāh. Razne bivāet. Ir dažādi, ļoti dažādi. Dažreiz atbraucam pie bērniem un viņi ir stīvi, sastinguši, ir nepieciešams ilgs laiks, lai viņus iekustinātu, lai viņi sāktu vismaz kaut kā reaģēt, smaidīt, kustēties, nebaidīties.
Citādi viņi vienkārši stāv sevi ievilkušies un skatās vienā punktā. Tie, kā likums, ir bērni, kas pieredzējuši okupāciju. Piemēram, pagājušajā gadā Izjumā daudz tādu bērnu bija. Bet ir arī bērni kā bērni. Viņi parasti aizbrauca laikā, jau dzīvo vairāk vai mazāk drošībā un mierā. Arī uzvedas, kā bērniem jāuzvedas. Smaida, priecājas, skrien, viss ir kārtībā. Nu da. Ladna. Labi, tad pāriesim pie pašām vēstulēm. Pirmkārt, pastāstiet, kā šīs vēstules tiek rakstītas. Kā keķi pismā pišutsa? Это происходит по-разному. Потому что в некоторые места обязательно осенью накануне мы приезжаем. Tas notiek dažādi. Ir vietas, kur atbraucam jau rudenī, sarīkojam nelielus svētkus, spēlējamies ar bērniem un tad kādā brīdī sakām: "Nu, tagad pasapņosim." Jūs taču mākat sapņot. Mēs mudinām viņus sapņot, aizvērt acis, iedomāties savu sapņu valsti un uzzīmēt to. Sakām, ka tagad šai sapņu valstī pievienosim nedaudz prieka. Var teikt, ka šādā sadarbībā notiek vēstules radīšana, kurā aicinām ierakstīt arī savu vēlēšanos. Tā notiek, kad esam iesaistīti mēs, bet, ja saņemam lūgumu dalībai šajā projektā no kādas vietas, kur nevaram aizbraukt, tad sakām, lai sapulcina bērnus kopā lai pasapņo un uzraksta vēstuli svētajam Mikolajam. Un tā tās vēstules sūta mums. Apjom kako je? Cik daudz to vēstuļu ir? Apjom sečas okolo 2000 u nas detei. Šogad ir aptuveni 2000 bērnu un kādas 45 vietas. Par to vietu daudzumu gan grūti konkrēti pateikt, jo šogad Izjumu sadalījām 8 vai 10 atsevišķos svētku pasākumos. Lai svētki izdotos kā iecerēts, katrā vietā aicinām pulcināt 30 līdz 50 bērnus, jo, ja ir vairāk, tad jau ir pagrūti. И подарки раздать сложно сразу всем тогда. 2000 письма, это 2000 vēstules, tas ir pietiekami, lai saprastu kaut kādas tendences. Ko svētajam Mikolajam bērni prasa visvairāk? Во-первых, это действительно в каждом письме есть желание мира. Pirmkārt, katrā vēstulē ir vēlme pēc miera un uzvaras. Šogad ir daudz vēstuļu, kurās bērni mūsu karavīriem novēl siltumu, veselību un ieročus. Iedomājieties, te ir bērna vēstule, kurā viņš prasa vairāk ieročus mūsu armijai. Tāpat vēstulēs ir lūgumi, lai mājās atgrieztos tētis, brālis vai pat mamma, kura ir vai nu frontē vai atrodas kaut kur tālu. Ir arī vairākas vēstules, kurās ir cerība, ka kāds no radiniekiem atgriezīsies no gūsta. Ir bērni, kuri prasa nevis kaut ko sev, bet gan dronu armijai, un šīs vēlmes ir izpildītas. В Изюме два мальчика написали, что, ну, среди прочего, чего они там хотели, они написали дрова. Izjumā, piemēram, divi puiši atrakstīja vēstuli, kurā starp citām lietām bija ierakstīta arī malka, jo ir problēmas ar apkurināšanu. Malkas nav, mašīna maksā kādus 15 000, kas nabadzīgai ģimenei nav paceļama summa. Šo vēstuli pamanīja mūsu brīnumdari un sarīkoja līdzekļu vākšanas kampaņu, lai aizvestu uz Izjumu malkas kravu. Mūsu voluntieris sastādīja sarakstu ar ģimenēm Izjumā, kam šī būtu aktuāla vajadzība, un kampaņā izdevās savākt 1 000 000 hrivnu, gandrīz 25 000 eiro. Šīs malkas kravas tiešām arī tika aizvestas uz Izjumu, un nu siltums šoziem būs ne tikai abu puišu mājoklī, bet vēl daudzās citās līdzīgās ģimenēs. Lūk, šie ir īsti brīnumi, kad realizējas lietas, par kurām pat iedomāties nevarēji. Tāpēc esmu pārliecināta, ka svētais Mikolais nemanāmi ir klāt šajā projektā, jo brīnumi mums notiek katru gadu, lieli vai mazi, bet pilnīgi neticami brīnumi. Маленькие, большие, какие-нибудь невероятные, совершенно чудеса. Ar šo atbildi patiesībā jūs atbildējāt uz vienu man citu jautājumu, kas jūs mudina darboties šajā projektā. Da. Nekā citādi šādas emocijas laikam neiegūt, ne? Da, это огромная, совершенно огромная работа. Jā, tas ir milzīgs, milzīgs darbs. Man tas ir nepārtraukts darbs, jo atbildu par datu bāzi, atbildu par ienākošajām vēstulēm, meklēju šoferus, krāvējus, saņemu pasūtījumus.
Bet karstākajā laikā mēs saņemam pat 100 sūtījumus dienā. Tas ir milzīgs apjoms. Un tad vēl tas viss ir jāsakārto, jāatzīmē datubāzē, jāpārbauda, vai nekas nav palaists garām vai kļūdaini nomarķēts. Lielākais satraukums ir pirms izbraukšanas. Jāpārbauda, vai tiešām visas dāvanas ir paņemtas un paņemtas ir pareizās. Taču par spīti emocionālajiem saspringumam, tu šā vai tā to dari, jo saproti, ka šis projekts saistīts ar brīnumiem, un brīnumi tiešām ir. Nu, i vse ravno, každai raz za eto berušsia, потому что, ну, понимаешь, что это действительно, это проект, связанный с чудесами, они тут есть, это так. Ja runājam par brīnumu praktisko pusi, tātad online režīmā ir pieejama vesela datubāze, kurā cilvēki var apskatīt šīs bērnu vēstules, tos zīmējumus. Kas notiek tālāk? Дальше там есть такая кнопочка стать черепником. Tur pie vēstulēm blakus ir podziņa, kuru nospiežot, tu piesakies kļūt par šī konkrētā bērna brīnumdari un apņemies izpildīt šī bērna vēlmi. Noklikšķini uz pogas, aizpildi veidlapu ar savu informāciju. Viņi saņem atbildi, ka jā, šis bērns tagad ir jums. Lūk, viņa vārds un uzvārds, lai cilvēks neaizmirstu. Tad tiek pirkta dāvana, noteikti tiek parakstīts kāds personisks sveiciens un tad to nosūta mums. Tas ir ideālajā variantā. Taču patiesībā ir arī gadījumi, kad cilvēki veikalā pasūta un apmaksā dāvanu, bet kā saņēmēju norāda mani. Tad man pienāk sūtījums no veikala. Kurš ir reālais pircējs, es neredzu, un kam tā dāvana domāta, arī nezinu. Un viss, ko tālāk? Datu bāzē ir simtiem vienādu lūgumu, piemēram, pēc velosipēda, austiņām vai tumbiņām. Ir arī bērni, kuri raksta gribu pārsteigumu. Un ja dāvanas sagādātājs nav norādījis nekādu informāciju, kam tā domāta... Puzle vam palučēts. Tad sanāk, jums tāda kā puzle jāatrisina. Nu dā, tako vaņi mnoga. Nu jā, šādu gadījumu nav daudz, bet ir. Tad atliek tik gaidīt un cerēt, ka cilvēks atcerēsies. Jo, kad saņemam dāvanu, tad datu bāzē to atzīmējam. Un tad cilvēks pēc laika skatās un redz, ka neesam saņēmuši. Atjēdzas, sazvana mūs un tikai tad tiek skaidrībā ar šādiem sūtījumiem. Nu, vi gavarīļ, vētam gadu 2005. Teicāt, ka šogad ir 20 vēsturi. Vai visi bērni ir atraduši savus brīnumdarus? Slīškam pozna palūčīli pismai es Hersona. Šogad vēstules no Hersonas saņēmām ļoti vēlu, tad, kad jau notika dāvanu saņemšana un gatavošanās izbraukumiem. Un tad nu es tās paralēli vadu iekšā datubāzē, bet nevaru visu vienlaicīgi izdarīt. Tāpēc ir vēstules, kuras vēl nemaz nav ievadītas datubāzē un redzamas cilvēkiem. Taču galu galā gan jau viss būs labi. Daļa vēstuļu jau atraduša savus brīnumdarus, un tūlīt būs brītiņš, lai apstrādātu arī pārējās vēstules. Arī cilvēki mums prasa, vai ir vēl kāds, kam vajag dāvanas, un šos pieprasījumus ātri izķer. Tā ka viss notiks. Vai pārsvarā ir tā, kā jūs stāstījāt, ka ir konkrēta vēstule, ir konkrēts brīnumdaris, vai ir arī cilvēki, kuri jums vienkārši pārskaita naudu, lai jūs paši varētu nopirkt to, kā pietrūkst? Što ņi hvatājāt? Da, bavājāt tā. Jā, ir arī tādi gadījumi, un tas arī ir ļoti svarīgi un nepieciešami, jo nereti ir gadījumi, it īpaši tas ir, ja rakstīts kopā no kāda ciema, tad ir tā, ka vēstules uzraksta, piemēram, 20 bērni, bet, kad rīkojam tur svētkus, tad sanāk 30 līdz 40 bērni. Tur atnāk vēl bērnu dārza bērni, varbūt vēl kāds, kurš nebija rakstījis vēstuli, un mums, protams, kaut kas jāuzdāvina arī šiem bērniem. Tieši šādos gadījumos mūs glābi tādas dāvanas, kuras saņemam bez konkrēta adresāta. Tās tad arī parasti ņemam līdzi mūsu izbraukumos, tāpat kaut kādus saldumus vai ko citu. Piemēram, viena izdevniecība mums šogad iedeva daudz komiksu. Tad vēl kāds uzņēmums iepirka un mums nodeva puzles spēles. Mums atsūtītas arī skaistas zeķītes, rotaļlietas. Zinu, ka ceļā no Vācijas ir arī sūtījums ar jaunām, speciāli pirktām dāvanām, kas nav paredzētas kādiem konkrētiem bērniem. Un tās tad tiks tiem bērniem, kuri būs pasākumos, bet neskapēc nav rakstījuši vēstules. Arī viņi saņems brīnišķīgas dāvanas.
Nu, labi, un kad jūs atbraucat, teiksim, kādā ciemā, tad tiek rīkot svētki, cik saprot, ja? Jā. Što v этом празднике? Un kas šajos svētkos notiek? Происходит приключение на самом деле. Поиск святого Миколая. Notiek piedzīvojums, tiek meklēts svētais Mikolais. Mēs ejam pa konkrētu maršrutu, pa ceļam mums ir dažādi pieturas punkti, kuros spēlējamies un izklaidējamies. Šogad mums šāds scenārijs izdomāts. Ir gan labais burvju pūķis, gan daudz kas cits. Svētais Mikolais parādās tikai pašās beigās, jo viņš sākumā ir saskumis par to, ka nevar piepildīt bērnu izteiktos vēlējumus. Viņš nevar apturēt kāru, nevar panākt, ka bērni atgriežas mājās, nevar atgriezt viņiem tēti, vecmāmu vai vectēvu, tāpēc viņš ir kaut kur pazudis un bēdājas par to. Дети идут к нему и по дороге там скачут на лошадках. Tāpēc bērni iet viņu meklēt, bet pa ceļam jājar zirgu, lido ar burju izpletni, lien caur tuneli, tas viss mums ir līdzi. Beigu beigās bērni tomēr atrod svēto Mikolaju, kurš saprot, ka tomēr jāuzdāvina bērniem dāvanas, ja jau viņi to atraduši. Bērnu prieks uzlabo omu arī pašam Mikolajam. Tad viņš katram bērnam uzdāvina viņa vēlēto dāvanu un nofotografējas ar bērnu. Foto taisām obligāti, jo tāpēc tam kalpo arī kā atgriezeniskā saikne ar mūsu brīnumdariem, kuri var redzēt, ka dāvana nonākusi pie konkrētā bērna, un tad viņi arī pirmo reizi ierauga bērnu, kam ar mīlestību gatavojuši to dāvanu, rakstījuši vēstuli. Gribu uzsvērt, ka šo svētku mērķis ir atgriezt bērniem bērnību. Bērnība nevar pagaidīt, kamēr beigsies karš. Tā notiek te un tagad. Un šiem bērniem vienkārši jāiedot gabaliņu normālas bērnības. To tad arī cenšamies izdarīt ar mūsu rīkotajiem svētkiem. Оно происходит здесь и сейчас, и надо им просто дать кусочек нормального детства. Вот это мы хотим. Я посмотрел в вашем фейсбуке и увидел интересную вещь. Jūs Facebook lapā pamanīju kādu interesantu lietu. Pagājušajā gadā svētais Mikolais jūsu svētkos bija tērpies sarkanā mētelī. Šogad tas jau ir zilā krāsā. Tā ir vienkārši tāda sagadīšanās, vai tomēr nē? Такое совпадение или нет? Нет, это не совпадение. Ну, просто у нас был первый костюм нам прислали из Нидерландов. Nē, tā nav nejaušība. Pirmais kostīms, kas mums bija, to kaut kad tikām saņēmuši kā dāvanu no Nīderlandes. Taču tā kā vairāki cilvēki, it īpaši Rietumu Ukrainā, kuri pret šo visu ļoti nopietni attiecas, mums sacīja, nu kā tad tā, svētais Mikolais tak tērpjas zilā krāsā. Tad nu sākām meklēt zilu mēteli un tādu arī atradām. Mēs tiešām gribētu asociēties ar svēto Mikolaju, nevis Salaveci. Tā kā jā, šī ir bijusi apzināta izmaiņa. Прямо сейчас в Латвии одна из самых больших организаций. Tieši šobrīd Latvijā viena no lielākajām organizācijām, kas strādā, lai palīdzētu Ukrainai, vāc dāvanas Ukraiņu bērniem un plāno Ziemassvētkos doties uz Ukrainu ar lielu dāvanu kravu. Jūsuprāt, tas ir noderīgi? Vai arī jūs paši varbūt spējat nodrošināt visas vajadzības Ukrainā? Или вы охватаете все потребности в Украине? Ну, конечно же, нет. Ну, подумайте, мы небольшая организация, нас. Protams, ka nē. Nu padomājiet, mēs esam maza organizācija. Mums ir 10 līdz 15 brieži, un tas ir ieskaitot visus palīgus, šoferus, un tas ir viss. Mēs knapi varam aptvert 2000 bērnu, bet ir vēl miljoni. Mūs pie sevis sauc daudzi, it īpaši vietās, kur esam bijuši iepriekš. Piemēram, šogad mūs sauca uz Dņipro apkārtni, taču šogad turp nevarējām aizbraukt. Mēs vienkārši fiziski nevaram sasniegt visus, kas vēlas mūs uzaicināt. Joprojām ir cilvēki, kuri par mums vispār neko nezina. Mēs sapņojam par to, ka varētu uzaudzēt mūsu projekta apmērus. Tas ir apmācīt vēl vairāk komandas, kas varētu darīt to pašu, ko mēs darām šobrīd, lai mēs varētu aptvert lielākas platības. Šobrīd Ukrainā no kara tā vai citādi cietuši pilnīgi visi bērni.
Piedodiet, bet gulēšana vannas istabā vai drebēšana no trauksmes signāla pat pieaugušajiem ievieš bailes. Padomājiet, kā tas ir bērnam. Pilnībā drošas vietas Ukrainā arī nav, jo raķeta var atlidot jebkur. Tāpēc būtu labi, ja šādu briežu būtu vairāk. Mēs vienmēr beidzam savu lielo interviju ar vienu un to pašu jautājumu. Ko jums novēlēt personīgi? Bet tā kā jūs šajā gadījumā pat izpildāt bērnu vēlmes, tad prasīšu tā. Ko jūs gribētu lūgt svētā Mikolaja briežiem pati? Oļeņev, svēto Mikolaju. Ziniet, es nebūšu oriģināla, un tāpat kā daudzi bērni, es lūgtu, lai beidzas karš, lai Ukraina uzvarētu, lai atgrieztos mans vīrs, kurš tagad karo, un galu galā, lai mēs paspētu izvadāt visas dāvanas, kā iecerēts. Šobrīd man ir sajūta, ka, lai laikā apbraukātu visas šīs vairāk nekā 40 vietas, mums vajadzēs brīnumu. To arī novēlu, lai viss izdodas kā iecerēts. Liels paldies par sarunu, Inna. Paldies. Visu labu. Visu labu. Paldies, Dīv. Ļoti svarīga saruna, lai mēs saprastu ne tikai Ukraiņu Ziemassvētku un jaunā gada un šī laika tradīcijas, bet arī, lai mēs saprastu, cik skarbi, skumji, vēl visādiem līdzīgiem vārdiem aprakstām situācija ir ļoti, ļoti daudziem bērniem šobrīd Ukrainā īpaši piefrontē un ir ļoti, ļoti svarīgi to neaizmirst. Arī tad, kad Latvijā mēs pirms Ziemassvētkiem ir organizācijas, kas vāc dāvanas Ukrainas bērniem uz Ziemassvētkiem, bet es domāju, ka mums ir jāatceras, ka Ukrainā gaida mūsu devumu katru dienu, ne tikai Ziemassvētkos, un iespējams, ka šobrīd pat vēl krietni vairāk nekā te pirms kāda gada vai līdzīgi. Paldies, Dīv, ļoti, ļoti, ļoti laba saruna. Iesakiet šo sarunu pavisam noteikti, ja jums tā šķita tikpat vērtīga arī saviem draugiem, paziņām, sekotājiem, labvēļiem un nelabvēļiem, iesakiet to pārpostojot vai pārpublicējot savos sociālajos tīklos vai vismaz ielieciet to īkšķīti sirsniņu vai plusiņu kā nu kurā vietā. Un vai tev divi vēl ir kāds pēckomentārs tam visam, jo tev, es jūtu, ka tev jau elpa velkas. Ir gadi, jā. Nē, es vienkārši intereses pēc paskatījos pēc mūsu intervijas, mūsu sarunas ar Innu. Viņa pieminēja, piemēram, tādu vietu kā ciemats Lastočkina, kur viņi pirms tam bija braukoši, jā. Un vienkārši, lai saprastu to, cik tuvu frontē viņi atrodas, tad šobrīd Lastočkina ir, tā ir 6-7 km no Avdijevkas, kuru nu jau cik mēnesi vai pat ilgāk Krievi mēģina ielenkt, un tas ir nu tur pat blakus, ja, tur pat blakus tieši frontei. Tas, ko šie cilvēki dara, ir visu cieņu. Protams, arī, es zinu, mēs pagājušajā epizodē pieminējām, ka tavi draugi vāc dāvanas no visā Latvijā un vedīs uz Ukrainu, un liels paldies arī visiem tiem cilvēkiem, kas atsaucās šiem aicinājumiem. Kā dzirdējām, dāvana nekad nevar būt par daudz, un to bērnu ir miljoniem. Pat, ja viņi nedzīvo blakus frontē, kur var dzirdēt šāviens, tā vai citādi, kā jau teica Inna, karš šajos bērnos ir ienesis, diemžēl, izmaiņas, kādas es nenovēlētu nevienam bērnam. Tā kā, paldies Innai, paldies svētā Mikolai Briežu projektam, paldies taviem draugiem un visiem pārējiem. Protams, šogad mēs vairs svētā Mikolai Briežu projektā iesaistīties kā atbalstītāji nevaram, bet piefiksējiet šīs te saites, noteikti padalīsimies. Nākamajā gadā varat adoptēt kādu bērna sapni un uzdāvināt kādu dāvanu. Vai arī vienkārši, Innai, kādu naudiņu pārskaitīt, viņi noteikti atradīs, kā to labi pielietot. Pavisam noteikti. Viņas vārdu uzvārdu meklējiet droši mūsu epizodes aprakstos, vai arī vēlāk arī LSMLV būs raksts ar ilustrācijām, lai jūs savām acīm ieraudzītu arī kādas ainas no Innas stāsta. Un es darītu tā, es paņemtu savā nākamā gada kalendārā, ja jums tas ir digitālā formā, kaut kādu laiku, labu divus mēnešus, nezinu, pirms Ziemassvētkiem ieliktu atgādinājumu ar šo internetu adresi gan Innas projektam šiem svētā Mikolai Briežiem, gan arī tavi draugi LV, atrodiet varbūt vēl kādus projektus, un pat ja Ukraiņi jau līdz tam būs pamanījušies uzvarēt vai būtiski pagrozīt kara gaitu, es ticu, ka
Ukrainas bērniem arī pēc gada, diemžēl, būs vajadzīga palīdzība, un viņi būs ļoti priecīgi arī par dāvanām. Diemžēl tā ir jāsaka, bet ielieciet to savā kalendārā, un jums būs par vienu domu mazāk, kur kā var palīdzēt. Savukārt savā Ziemassvētku playlistē ielieciet dziesmu Carols of the Bell, kas ir radusies no Ukraiņu tautas dziesmas. To jau mēs stāstījām jums pirms gada. Ņemiet epizodu, kas iznāca pirms gada, tur jūs dzirdēsiet Šķedriku, ko Dievs bija izracis, un tā skan ukraiņu valodā vismaz tikpat skaisti, kā pasaulē labāk zināmā versija angļu valodā. Tieši tā. Un ar to mēs arī šķiet esam izsmēluši visu to, ko mēs gribējām pateikt. Šajā epizodē jā, bet nākamajā epizodē mums atkal būs jauni stāsti, un Dievs atgādina, kas ir jāatceras katram drošinātāju klausītājiem. Katram drošinātāju klausītājiem ir jāatceras, ka ceturtdienās mēs izlaižam jaunu epizodi. Un atcerieties, drošinātājs, tas ir skaidri un personīgi par karu Ukrainā. Raidieraksts drošinātājs.